Jūrmalas pilsētas dome pagājušajā gadā nolēma ik gadus piešķirt goda jūrmalnieka titulu un Jūrmalas augstāko apbalvojumu goda zīmi cilvēkiem, kuri sasnieguši īpašas panākumus pilsētas tēla popularizēšanā un pilsētas attīstībā. Šogad kurorta pilsētas augstākais apbalvojums valsts 98. Dzimšanas dienas priekšvakarā pasākumā, kas tradicionāli sākās ar pilsētas domes priekšsēdētāja Gata Trukšņa uzrunu, tika piešķirts populārajai dziedātājai Laimai Vaikulei, kura iedibinājusi jaunu festivālu Laima Vaikule Jūrmala randevū. Tam piesaistot starptautiska mēroga estrādes māksliniekus un tādējādi bagātinot un padarot daudzveidīgāku pilsētas koncertdzīvi un popularizējot Jūrmalas pilsētu. Es ļoti mīlu Jūrmalu. Es esmu īsti patriota Jūrmalas. Gribās visiem pateikt paldies. Publikai gribās pateikt paldies, kam nāk uz maniem koncertiem. Man gribās pateikt paldies Jūrmalas domē par to, ka viņiem patīk mūzika, ka viņiem kaut kā atbalsta manu festivālu randevu. Tas ir ļoti sarežģīti veidot festivālu, ļoti sarežģīti viņu organizēt, un ja ir pilsētas atbalsts, tas ir ļoti svarīgi. Otrs šī gada goda jūrmalnieka titula un Jūrmalas goda zīmes laureāts ir Jūrmalas slimnīcas valdes priekšsēdētājs, ķirurģijas nodaļas vadītājs Egons Liepiņš, kurš apbalvojumu saņēma par ilgadēju profesionālu darbu un ieguldījumu SIA Jūrmalas slimnīca attīstībā un pašaizliedzīgu darbu pacientu veselības aprūpē. Es nenoliedzam, es apjucis un glaimots un augsti. Saviļņots par to, ko es par to augsto novērtējumu, ko es esmu saņēmis, bet nu, tas ir viss kolektīva nopelns, un es to tā arī izjūtu, un tas tur neko nevajag grozīt, tā tas ir. Tāpat par izciliem sasniegumiem noteiktās jomās tika pasniegti Jūrmalas pilsētas goda raksti. Tos saņēma Jūrmalas veselības veicināšanas un sociālo pakalpojumu centra vadītāja pienākumu izpildītāja Agita Bērzupe, ārste pediatre Anita Krievāne, ķemeru luterāņu draudzes mācītājs un ķemeru bibliotēkas bibliotekārs Atis Grīnbergs, Jūrmalas katoļu draudžu prāvests Andris Blūms, veselības un sociālās aprūpes centra Sloka valdes loceklis Aivars Smagars, kā arī Jūrmalas mākslas skolas direktore Taiga Vaišļa. Es esmu bezgalu pateicīga, jo nu, mans darbs ir novērtēts. Un ja es esmu iestādes vadītāja, kā jau tie teica, tas ir tiešām neliekoļot. Tas nozīmē, ka skola ir atzīta un skolai ir paldies. Man kā iestādes vadītāja tas ir ļoti patīkami, jo novērtēts skolotāja darbs un visu kolektīva darbs. Apbalvojumus izvērtējot kandidātu pilsonisko un sabiedrisko aktivitāti, profesionālos sasniegumus un ieguldījumu gan konkrētajā nozarē, gan Jūrmalas pilsētas attīstībā kopumā, piešķir Jūrmalas pašvaldības apbalvojumu piešķiršanas komisija. Pērn goda zīmi un titulu goda jūrmalnieks saņēma izcilākais latviešu populārās mūzikas autors, komponists un pianists maestro Raimonds Pauls.